Esiet sveicināti, dārgie draugi, brāļu, māsas un vienkārši skatītāji arī. Jā, šodien esam tādā nepierastā amploā. Parasti to neesmu darījis un Dāvids noteikti to izdarītu daudz labāk par mani. Bet tāda izdevība radās un man likās, ka tas būtu svarīgi arī pielikt klāt arī savu devumu, mūsu kopējo devumu, tai lielai lietai, par ko visa pasaule šobrīd cīnās. Un arī cīnās mūsu studijas viesis, un tas ir Aleksandrs Čokavs. Čokavs, viņš ir kapelāns, tātad kara garīdznieks, armijas garīdznieks. Šodien viņš ar mums ir studijā, un mēs gribētu uzdot viņam jautājumus, kas, manuprāt, interesētu mums visiem. Mēs runāsim krievu valodā, bet... Mēs parūpēsimies pēc tam, lai priekš tiem, kas nesaprot šo valodu, lai tas tiktu pārtulkots. Tā kā es iesaku noskatīties tev to, varbūt ieteikt arī kādam no saviem draugiem un paziņām. Nu, tad ķersimies klāt. Aleksandr, nu, dobrī dien! Labdien, Aleksandr! Nu, dobro pažaloti našu cerkvi, laipni lūdzu mūsu draudzē un studijā. Ja paņemāju, što ti čelavek, kotori pirežil mnogo... Es saprotu, ka tu esi cilvēks, kas esi piedzīvojis daudz, un ceram, ka tu izstāstīs daudz. Pastāst par sevi, kas tāds esi, lai mūsu klausītāji un skatītāji varētu saprast, ar ko mums ir darīšana. В Украине кажут доброго дня. Украина, мы сакам лабдиен. Я говорю: "Здравствуйте". Тая валода, ко сапрот виси, саку лабдиен. Он мне лёт патейкам бут юс виду. Мне ир вел вен еспе. Lai cilvēkiem pastāstītu, lai atvērtu tās to priekškaru un parādītu to, kas notiek Ukrainā. А в Украине сегодня та реалия, которая это война. Taču Ukrainā šobrīd ir reāls karš. Čokav Aleksandr, mne 55. Esmu Aleksandrs Čokavs, man ir 54 gadi, es esmu garīdznieks vai kapelāns. Savā laikā bija mācītājs draudzē, bija arī misionārs. No 2000. Gada esmu misionārs arī kalpošanām. Esmu atvēris draudzi, iesācis, pēc tam pārbraucu uz citu draudzi. Citā pilsētā, Dienvidu pilsētā, arī tur atvēra draudzi un bija draudzes mācītājs. Ikdienā es esmu garīdznieks, parasts garīdznieks, draudzes mācītājs. Neliela draudzīte mums ir. Nu, dažādi laiki bijuši, tas skaits ir bijis dažāds. Tāpat esmu sabiedriskas organizācijas prezidents Gaisma pasaulē, kas nodarbojas ar labdarību. Viss būtu bijis jauki. Ja vien 14. Gadā mums nebūtu sācies karš. Man ir ģimene, divi bērni, divi puiši. Vienam 17, otram 14, jau pieauguši, un man ir brīnišķīgs sieva. Ja vēl tuvāk, vēl vairāk atvērt savus personīgās dzīves noslēpumus, es ar prieku to darītu. Man patīk stāstīt par Dievu brīnumiem, ko viņš ir darījis cilvēku dzīvē arī manā dzīvē. Agrāk es biju narkomāns savā jaunībā. No 84. Gada līdz 90. Gadam es biju atkarībās narkomāns. Narkotiks bija tā elle, kurā cilvēks atrodas, atkarības. Tā ir šausmīga atkarība. Mēs drosmīgi to varam pateikt, tā ir garīga atkarība. Jau 97. Gadā, kad es pievērsos Dievam, vienā no divkalpojumiem, man atved uz divkalpojumu mans draugs, mans klases biedrs, ar kur mēs kādreiz sākam lietot narkotikas, nezināja, ka viņš ir kļūst ticīgs, atnāca pie viņa pēc narkotikām, viņš teica, nāc man līdzi uz draudzi. Un es ļoti priecājos, kad viņš man teica, nāc man līdzi. Bet es uz viņu paskatījos un teicu, laikam es neesmu vēl īsti gatavs. 13 gadus biju narkomāns, man bija sadurts viss rokas un viss bija sabojāts. Viņš man vienreiz pateica, bet šis princips nostrādāja manā dzīvē, ka vienreiz tev pateica, bet tu dzirdēji divas reizes. Šodien tas strādā, arī šodien strādā draudzē, kad es gāju no viņa prom, viņš teica, ja tu gribi būt brīvs, nāc man līdzi uz draudzi.
Pagāja burtiski trīs dienas, kad es kopš es biju viņa mājā, un es atkal sev pielietoju narkotikas, man bija slikti. Kaut kā iekšpusē bija tāds kaut kāds smagi pārdzīvojums, man atkal kaut kas vilka pie tā, man draugi. Šodien es zinu pateikt, kas tas tāds bija, tas bija Svētais Gars. Es atnācu pie viņu. Viņš atvēra man durvis un saka, nāc man līdz uz draudzi. Un es patiesībā pie viņa arī biju atnācis ar tādu jautājumu. Klausies, ved mani kaut kur, vienalga, kurus kādu sektu, kā tikai brīvs. Man dvēseli bija tik savainota ar šīm sāpēm, šo bēdu, šo demonisko atkarību, kas... Viņš man aizved uz vasarsvētu draudzi, pilnu evaņģēlī draudzi, protestants virzienu. Nu, ziniet, tāda tradicionāls noslietas draudzi, un paldies Dievam, Dievs tur bija. Es tur atnācu uz to draudzi par mani aizlūdzu, un Dievs man atbrīvoja. No 97. Gada līdz pat šai dienai man nav bijis neviena recidīva, neviena atkritiena. Pēc tam es iegūju garīgu izglītību, vairākas man ir garīgas izglītības, un tad es devos misijas laukā kļūt par misionāru. Līdz pat 2014. Gadam. Aleksandrs saprot, par ko tu runā. Lai gan pats neesmu bijis narkomāns. Šīs sajūtas un šīs lietas priekš manas tās ir svešas. Ik pa laikam es dzirdu kādu liecību, ka kāds stāsts, ka Dievs viņu atbrīvojas no tā, bet es pats to piedzīvojis neesmu. Un šodien es gribētu, ka mēs runātu par to armijas darbu. Es skatos, tu sēdi man pretī armijas formā, tev uz krūtīm ir ordeņi un medaļas. Nu, tā kā liekas, tas vispārējais stereotips, ka kristieši ar to nenodarbojas. Nu, kad tie armija, tie medaļās tās krūtis bija tiem pulkvežiem un ģenerāļiem, kas stāvēja padomu laikā tur uz tribīnēm, un mēs izturējāmies pret viņu ar tādu piesardzību, jo likās, ka nekas labs no tādiem cilvēkiem nākt nevar. Bet tu esi ticīgais, tu esi mācītājs, tu esi misionārs. Un karš, kā tās lietas vispār ir savienojums? Ko tu tur dari? Vai tad tev nebūtu jābūt tādā mierīgā, klusā baznīciņā, jāstāst par mūžīgo dzīvību, par Dievu mīlestību? Nu, tās parastās, normālās draudzes lietas. Ko tu dari karā uz frontē? Zini, tas ir tāds jautājums. No vienas puses viņš ir sarežģīts, protams. No otras puses nekā tur sarežģīt nav. Sarežģīts tas ir priekš tiem cilvēkiem, kas negrib ieraudzīt to būtību. Mīlestības būtību. Mīlestību uz savu zemi, uz saviem cilvēkiem. Tas ir viegli, ja cilvēks saprot, viņš dzird Dieva balsi un saprot Dieva aicinājumu, ka Dievs aicinā uz to. Tad tas kļūst skaidrs. Jo kaut kādās lietās Dievs mums māca tādas konkrētās lietās. Man šo jautājumu jau ir uzdevuši, un man ir viens viena atbilde. Viņš saka, kāpēc cilvēki vēlas aizbraukt prom no savās zemes un dzīvot kaut kur citur? Uz Ameriku, no Latvijas cilvēki ir aizbraukuši. Kāpēc viņi grib aizbraukt? Tāpēc, ka viņi redz, ka tā valsts ir uzbūvēta, ka tur ir kārtība, ka tur likums strādā, ka cilvēks ir pasargāts, ka vecuma dienas viņi jūtās droši, ka viņi ir pasargāti, viņiem būs kaut kāds penzijas, tur ir ērtības un komforts. Un cilvēki negrib iedziļināties tajā, kā tad šī valsts tā tapa, kas uzbūvēja to valsts, kāpēc tur ir tik patīkami, kāpēc tur ir tik komfortabli un labi. Tas pats ir Amerikā. Amerikā ticīgi cilvēki karoja par savu zemi. 200-300 gadus atpakaļ viņi veidoja šo valsti, viņi cīnījās par savu valsti. Šodien tas tur strādā. Un mēs vienkārši gribam aizbraukt un baudīt to augļus, bet negribam darīt to savā zemē. Kas šodien notiek Ukrainā? Mums ir karš. Tu teici no 14. gada. No 14. gada, jā. Tā tad nav viss, te tika svinēts kara gads, bet cik tad ir, ja no 14.
14. gadu, gandrīz 9-10 gadu. Ja skait no 14. gadu, mēs jau 10. gadu karojam. Īstenībā viņi jau 100 gadus vēlas mūs iznīcināt. Viņi grib iznīcināt Ukrainu. Mums šī pretīm stāvēšana jau no 14. gada nepārtraukt, kad viņi iebruka. Iebruka Doņeckas, Luhanskas zemēs. Un ar mūsu pašu pievilto cilvēku rokā, mēs tā uzskatām, ka viņi ir pievilti Krievijas propagandas, Gēbels propagandas metodēm, piemānīt tie cilvēki. Tā propaganda strādā ļoti brutāli un ļoti efektīvi. Un cilvēki gāja līdzi un piedalījās šajā karā. Šodien mēs redzam visas šīs atklātās iebrukuma sekas. 22. Gadā Krievi iebruka atklāti, kad regulārā armija, tanki, lielgabali, lidmašīnas, desants, raķetes jau atklāti pārgāja mūsu robežu. Šodien Krievi jau pavisam brīvi saka atklāt, saka, ka Krievi karo ar Ukrainu. No 14. gada tas tikai tā manipulatīva, tā ēnā, Krievijas stāvēja ēnā un sacīja, mēs jau neko, tie jau viņi tur paši cīnās. Ar to roku, ar to pievilto cilvēku rokām viņi to darīja. Šobrīd viņi to darīja jau atklāti. Esmu pārliecināts 100%, ka tā kā viņiem tas neizdās 14. gadā, tāpat viņiem tas neizdosies 22. gadā. Un mēs ar jums piedzīvosim, kā sabrūk lielā Krievija. Mēs jau to redzam. Es nezinu, kā Krievija eksistēs nākotnē, bet viņa nekaro tikai pret Ukrainu. Viņa karo pret visu civilizēto pasauli. Pret visu civilizēto pasauli. Un Krievija atgriežas tajā augstā kara pretimstāvēšanas laikā. Visa veselīgi domājušā civilizētā pasaule saprot šodien, kas tur notiek. Un mēs redzēsim, kā Krievija sadalīsies. Un es ticu, ka tas notiks ātri. Aleksandr, ja mēs varam vēlreiz atgriezties pie tā sākuma tēmas, tu kā ticīgs cilvēks, tu atrodies frontes, pie frontes līnijas kopā ar puišiem, kas šauj, nogalina, spridzina, mīnē. Tu tur atrodies. Kāpēc? Es tur atrodos tāpēc, lai būtu atbildi priekš šiem puišiem. Ko dara kapelāns armijā? Es esmu kapelāns, esmu garīdznieks. Ko dara garīdznieks kapelāns armijā? Ukraiņu valodā tas skan, lai nodrošinātu karavīru reliģiskās vajadzības, lai nodrošinātu to kara karavīru ar garīgo komponentu. Viņa gara, viņa dvēseles garīgo komponentu, lai nodrošinātu. Mēs esam garīgi cilvēki, mēs saprotam. Mēs saprotam, ka eksistē garīgā pasaule, un katram cilvēkam ir garīgi jautājumi. Un kapelāns, viņam ir jābūt atbildē šim cilvēkam. Caur Dievu vārdu studēšanu, caur dievkalpojumu. Noturot dažādus kristīgus, tradicionālus svētkus, kas mums ir valstī. Tās ir lieldienas, tie ir Kristus dzimšanas svētki. Armija ir daudz konfesionāla, daudz dažādu cilvēku, dažādu konfesiju cilvēku. Aleksandr, bet vai tur nav pretruma? Cilvēks sēž ierakumā, viņš tur automāt, viņš ieraudzīja pretinieku, viņš notēmē, izšāva, trāpīja, nogalināja cilvēku. Tajā pusē nomir cilvēks. Un tagad viņš atnāk pie tevis, un tu viņam, ko tu viņam saki vispār? Vai tas ir normāli? Dievs ir ar tevi, Dievs ir ar mums. Vai tu to vari pateikt tam karavīram? Jā, es tam cilvēkam to varu pateikt. Redz, ierocis, viņam var būt divējāds pielietojums, tā kā svētība un kā lāsts. Kāpēc katrā valstī ir armija? Es esmu pārliecināts, ka Dievs radīja un iedibināja visas šīs struktūras, valstis, nodibināja robežas, ierādīja robežas, un katrai tautībai ir savas institūcijas,
politiķi, armija, tiesība aizsargājušās struktūras un dažādi citi dienesti. Katrai no šiem dienestiem ir savs svētīgs uzdevums. Un armija ir tāpēc radīta. Robežsardze ir radīta tāpēc, lai nodrošinātu valstī drošību, kārtību un no tā viss, kas izriet. Bet, kad ienaidnieks ienāk, atnāk pie tevis, ienāk, ielaužas tavā namā, ko tu darīsi? Es atbildu tev. Kad tavā namā ielaužās, tavā dzīvoklī ielaužās ienaidnieks ar ieroci un draud taviem bērniem, tavai sievai, ka viņš tieši apdraud tavu dzīvību, ko tu darīsi? Vai tu vienkārši skatīsies uz viņu? Vai tu ņems kaut ko, tvers vienalga, kas tev ir pie rokas, lai aizstāvētu savus tuvinieks, savus bērns vai ģimeni. Es domāju, ka ir jāizstāv. Šinī gadījumā Krievija ielauzās mūsu zemē, tā pārkāp visas robežas. Bībele saka ļoti skaidri, ka nolādēts ir tas, kurš pārkāp robežas, savu tuvākā robežu. Viņi pārkāp šīs robežas. Šie cilvēki pārkāp mūsu valsts robežu. Viņi iesāk karu mūsu Ukrainas teritorijā. Nevis Ukraina iegāja Krievijā. Šajā gadījumā šie ieroči strādā kā svētība, jo tie pasargā mūsu mājas, mūsu bērnus, mūsu sievas, mūsu valsti, mūsu zemi. Mums tāpēc ir dots šīs ieroči, lai aizstāvētu Krievu armijas ieroči. Viņiem ir iedot, lai nogalinātu mūs. Ja viņš ir atnācis manā valstī, lai nogalinātu mani, man ir visas tiesības atbildēt viņam adekvāti un nogalināt šo te iebrucēju. Un tas neskaitīsies grēks, jo es aizstāvu savu sevi, es aizstāvu savu dzīvību, aizstāvu dzīvību, savu tuvinieku dzīvības, tos, kas stāv aiz manis. Tas būs svētīgi. Taču, ja es izmantošu šo ieroču, kāda cita nelegitīma iemesla dēļ, kā to dara Krievija. Kā Krievija izmanto savus ieročus nelegitīmi, ar iemeslu iekarot, pakļaut, paverdzināt, nogalināt. Paskatīties, ko viņi dara. Mūsu pilsētas, Mariupola, Volnovaha, Marinka, Uglidara. Mūsu pilsētas ir vienkārši iznīcināts. Viņi iznīcina visu mūsu infrastruktūru. Viņi nogalina mierīgos iedzīvotājus. Ko mums atliek darīt? Vai mums skatīties, kā viņi mūs iznīcina? Vienkārši padoties viņiem, tas nekad nenotiks. Ukraina nekad nestāvēs uz ceļiem šī tirāna priekšā. Ukraina stāvēs uz ceļiem Dieva priekšā. Es esmu pārliecināts, ka Dievs palīdzēs Ukrainai iziet no šīs situācijas kā uzvarētājiem. Es nezinu, kad tas notiks, bet es zinu, ka Dievs to palīdzēs izdarīt. Tāpēc mums ir visas tiesības sevi aizstāvēt, savu zemi, savu valsti. Mēs neiebrūkam citā teritorijā. Mēs neiebrūkam citā dzīvoklī. Mēs neiebrūkam citā politiskā telpā. Mēs esam pie sevis mājās. Tāpēc lūdzu, ļaujiet mums tikt pašiem galā ar savām problēmām. Labi, Aleksandrs, tu man gribi pateikt, ka ticīgs cilvēks, kurš apliecina Jēzu par savu kungu, stāv uz ceļiem Dievu priekšā. Viņš var paņemt ieroci un iet aizsargāt savu zemi. Pareizi? Šaut, spridzināt, strādāt par artilēristu, tankistu, vienkārši kājnieku un paļauties uz Dievu palīdzību tajā visā, Dievas vadības, uz savu sargeņģeli paļauties. Es esmu pārliecināts, ka jā. Vai tur ir ticīgi? Tur ir ļoti daudz ticīgu. Tur ir mācītāji, tur ir daudz ticīgi, vienkārši ticīgi cilvēki. Kapelāni mūsu valstī kalpo saskaņā ar mūsu valsts likumdošanu, viņi neņem ieroči. Viņi izpildi savu reliģisko, savu garīgo funkciju, savu, tātad nodrošina šo garīgo vaidzību. Ja tava rota dodas uzbrukumā, tu neej ar viņu. Tu gaidi, kad beigsies tā kauja. Es darīšu tā, kā man kapelāns komandieris sacīs. Ja komandieris uzskatīs, ka man ir jāiet līdzi, es iešu kopā ar saviem puišiem. Viņš, kapelāns, var iet un var neiet. Bet es eju bez ieroča. Es... Ну, капеллану там
Ja mūsu puiši iet un dara kaut kādu kaujas uzdevumu, kapelānam tur nav ko darīt. Kapelānam ir pilnīgi cits aicinājums un cits uzdevums. Viņš nenogalina cilvēks. Viņa mērķis nav ar ieročiem nogalināt. Viņa mērķis un uzdevums ir turēt augstu garu. Iepazīstināt cilvēkus ar Dievu, atbildēt uz viņu jautājumiem. Tātad ir kara laiks, ir cīņas laiks un ir atbildšu laiks. Ir laiks kalpot un ir laiks strādāt. Kapelāns ir cilvēks, kuram katram viņam savs laiks priekšā. Kā rēģēt? Labi. Pasaki man tā. Atbildi uz tādu jautājumu. Tu esi redzējis, ka kaujā iet ticīgs un neticīgs. Vai ir kāda starpība? Nāves draudu priekšā, ka ticīgais iet, viņš zina, ka ir Dievs, viņš zina par mūžīgo dzīvību un neticīgais. Es nezinu, kā to noformulē. Vai ir kaut kāda atšķirība starp viņiem? Vai ir vairāk drosmes un tādas paļāvības ticīgajiem? Vai tur viss ir vienādi? Uz šo jautājumu es tev atbildēšu ar jautājumu. Es tev jautāšu, kurš tev ir pateicis, ka tur karā ir neticīgi cilvēki? Karā visi tic Dievam. Pat tie, kas sevi sauc par neticīgiem, par ateistiem, viņi kļūst par ticīgiem. Tad tā ir atmoda sanāk. Katru dienu tu staigā par tādu nažu asmeni. Tu nezini, kas ar tevi notiks nākošajam mirklī. Un tāpēc kapelāns tur arī nolīst, lai cilvēkiem aizvest, ka tev vajag salīdzināties ar Dievu. Jo iespējams var gadīties, ka pat nākošajam mirklī tu viņu sastapsi. Vai varbūt tu vecumā sastapsi viņu. Tāpēc tev vajag pazīt Jēzu Kristu. Un karā. Karā nav neticīgo cilvēku, bet jautājums ir cits. Katrs drusku savādāk tic, katrs dodās pie Dieva pa savu ceļu, katrs vēršas pie Kristus savādāk. Es personīgi neesmu redzējis neticīgo cilvēku, un manā praksē nav bija, karā nav neticīgo. Kad es jautāju, kurš grib, lai es par viņu aizlūdzu? Visi 100% saka, par manu lūdzu Dievu. Pat tad, kad es biju gūstā, mēs lūdzām par cilvēkiem. Mēs izgājām cauri trīs lēģerus, trīs nometnes. Visur es lūdzu par cilvēkiem. Visur es jautāju par cilvēkiem, uzdevu šo jautājumu. Nekad nevienu nepiespied, negrūdu uz to. Tas ir katra cilvēka paša lēmums. Es teicu, kurš grib, lai es par viņu aizlūdzu? Paceliet roku. Un visi 100%, visi vienmēr pacēla rokas. Un es lūdzu. Es lūdzu grēku nožāles lūkšanu, palīdzības lūkšanu. Es vienkārši lūdzu par cilvēkiem. Uzliku viņiem rokas. Un tādā veidā Dievs kaut ko dara šajos cilvēkiem, dod cerību, dod ticību. Pat tad, kad es atrados tajā gūstā, mēs bijām trīs garīdznieki tur tajā vietā. Divi evaņģēlisti un viens pareizticīgais. Es pie šī stāsta vēl atgriezīšos. Visur mēs gājam un lūdzām. Ir tāds cietuma kapelāns. Tātad es tajā gūstu laikā es no tāda kara kapelāna pārvērtos par cietuma kapelānu. Un visur, kur vien es varēju tur tajā gūstā, kur es varēju kontaktēt ar cilvēkiem. Man bija iespēja pieskarties cilvēkiem. Visur, kur man bija tāda iespēja pieskarties cilvēkiem, vai nometnē, vai kamerā, vai tajā gūst nometnē. Mēs runājam ar cilvēkiem. Mēs runājam cilvēkiem ticību. Centāmies pacelt viņiem ticību, lai viņi cīnās, lai viņi ar cerību skatās uz priekšu nākotnē, ka cilvēku dzīve nav apstājusies. Bet ja arī kaut kas notiks pats sliktākais, tu pie Dieva, tev jānonāk pie Dieva, tu stāvēsi Dieva priekšā. Dievs zina tevi, Dievs redz tevi, viņš tev pieņems tādu, kāds tu esi, bet tev vajag pieņemt Jēzu savā dzīvē, tev vajag apliecināt viņu par savu kungu, par savu glābēju, savu kungu. Un cilvēki no visādām ticībām,
pieņem Jēzu par savu kungu. Tāpēc arī es arī saku, ka nav neticīgo karā. Pat cilvēks visu nesaprot līdz galam, kā tā ticība darbojas, kā tas Jēzus ir, kā tā draudz, kā lūgt. Bet iekšā savā sirdī, dziļi savā sirdī viņš tic. Un kapelāns šis uzdevums ir pieslēgt viņu tur, kur viņam jātiek pieslēgtam, lai tas kungs pats šī cilvēka dzīvē var atklāties un var viņu sastapt. Aleksandr. Runā, ka īpašos smagos apstākļos Dieva klātbūtne vai Dieva palīdzība, viņi ir tā kā redzamāk, sajūtamāk. Vai tas tā ir? Vai ir kaut kas tāds, kas tur karā, ka tur vieglāk sajust un piedzīvot šo te Dieva palīdzību un glābšanu? Burtiski nesen man pastāstīja kādu stāstu, ka daudz ticīgo no mūsu mana gadu gājuma cilvēks, laikam jaunāks, iesauc armijā, un viņi dodās aizstāvēt savu zemi. Un draudži cilvēki, draudži locekļi, draudži apmeklētāji, dod saņem pavēstas un dodās armijā, lai aizstāvēt savu zemi. Šodien es saku, ka tie ir varoņi, kas dodās aizstāvēt savu zemi. Un cilvēki ir stāstījuši, ļoti daudz cilvēku ir teikuši, tādu stāstu, ka ir redzējuši eņģeļus, kad eņģeļi kļuva par vairogu, un kad lido tās lodes un lādiņi, ka tas lādiņš nokrīt priekšā, ka eņģeļs stāv priekšā, kā ierakumu priekšā. Dievs tā kā atver viņiem šo te garīgo redzi, un cilvēki redz. Pat tie cilvēki, kas tikai vēl ir ceļā pie Kristus, jau saka, mēs jau redzējām. Es redzēju. Kā jūs izskaidrosiet tādu situāciju? Vienā no hospitāļiem, šeit pie Rīgā, pie jums, esmu ļoti pateicīgs Latvijai. Latvijā ir tāda programma, kas palīdz rehabilitēt Ukrainas karavīrus, kas ir pabijuši smagos apstākļos. Šodien valsts apmaksā to, jūsu valsts, Latvija apmaksā šo tajā rehabilitāciju. Un es staigāju pa slimnīcām, un es gāju lūdzu par Ukraiņu karavīriem, kopā ar vienu mācītāju, mēs staigājām. Kā jūs to izskaidrosiet, ka cilvēkam galvā ir trāpījuši trīs lodzes, bet viņš ir dzīvs? Kā to var izskaidrot? Cilvēks palicis dzīvs, viņam trāpījuši trīs lodzes galvā. Tikai Dievs to var izdarīt, tikai Dievs ir saizglābs. Es redzēju to puisu un es viņam saku, hei, Dievs tev ir izglābs. Viņš saka, jā, es zinu, viņš man izstāstīja savu stāstu. Viņš nejautā tev, nu labi, ja jau Dievs mani sargāja, kāpēc man vispār trāpīja? Zini, es nevaru atbildēt uz visiem jautājumiem. Es neesmu pārcilvēks, lai atbildētu uz visu. Es domāju, ka tās atbildes uz tiem jautājumiem, kur mums nav šodien atbildes, bet katram ir kaut kāds aicinājums. Es esmu vienkārši garīdznieks un kapelāns. Man nav visas atbildes. Kāpēc Dievs man nepasargāja? Kāpēc es pats nonācu šajā gūstā? Kāpēc tā? Man bija ļoti daudz jautājumu, kad es atradu šajā Safīru, šī lielā sarkanā glābšanas kuģa. Kad mūs aizsūtīja uz to čūsku salu, un kad krievu karavīri uzkāp uz šī te kuģa klāja, ieslēdz mūs visus kaītēs, un tad meklēja kaut ko, pārmeklēja visu šo te kuģu. Un tas tika apstādinās tas kuģis tur pie tās čūsku salas, ka 30 smagi bruņot krievu karavīri pārmeklēja visu to kuģi. Mēs visi bijām ieslēgt kaītēs. Pārmeklēja visu, pārmeklēja dokumentus un neko neatrada. Un es lūdzu Dievu, Dievs, es saku, Dievs, kāpēc, kas notiek? Kāpēc? Mūs vienkārši sūtīja ar uzdevumu, paņemt tos nomirušos, atvest mājās. Un es Dievam saku, es negribu, lai mans paņem gūstā, Dievs, vai tu nevarēji mūs pasargāt. Tajos brīžos tu uzdod daudz visādas jautājumus, un mēs nevienmēr saņemam atbildes, bet ar laiku mēs saņemam kaut kādas atbildes.
Es saprotu, ka tad, kad cilvēks nonāk tajā sarežģītajā situācijā, pirmā atbilde, ko Dievs izdara, viņš dara kaut ko šajā savu specoperāciju cilvēku dvēselē. Dievs kaut kādu dziļu, vērienīgu darbu izdara pašā tajā cilvēkā. Jo visā tā gūsta laikā, es biju 43 dienas tajā gūstā. Es nedomāju, ka tas bija Dieva plāns, lai es nonāku tajā gūstā, bet Dieva plāns bija mani pasargāt. Pastāst mums mazliet, ko nozīmē atrasties gūstā? Krieva armijas gūstā. Krieva armijas karavīri paņēma tev gūstā, un tu atradies uz 43 dienas, ja? Ko tas nozīmē? Zini, es biju narkotiku atkarībā, biju gūstā. Tas bija garīgi, tāds smaga fiziska atkarība, gūsts. Bet pie krieviem, kad es nonācu tajā gūstā, tu nonāci tur fiziski. Tu esi fiziski gūstā, bet tavs gars ir palicis brīvs. Tavs ķermens ir gūstā, bet tavs gars ir brīvs. Kad mēs nonācām tajā gūstā, mēs jautājam Dievam visu laiku kaut kādus jautājumus. 43 dienas mēs bijām gūstā, izgājām trīs nometnes, kur mūs pārved no viens uz otru. Ļoti daudz tika pratināts, mūs sita. Mūs sita. Ko nozīmē sita? Vienkārši puiši tev pagrūdi tur kaut ko. Tur. Nē, tas nebija vienkārši. Tas nebija tev vienkārši tev iesi. Kad mūs atveda ar transportu lidmašīnu, ja tu zini Ukrainu mazliet, mūs atveda no Sevastopols uz Belgorodas pilsētu, Krievijas teritorijā. Uz robežu ar Harkivu. Ar transportu lidmašīnu mūs tur aizved. Un tur izveidoja tādu kara gūstekņu nometni. Attīrīšanas nometni. Kad mūs visus salika iekšā tajos autos, tādus ieslodzīto mašīnās, mūs atved uz to nometni un iznāca no tā ārā. Tu nepagūst pat saprast, kur tu atrodies, kas apkārt notiek. Tu dabūni sitienu. Mugurā, sejā, krūtīs, 200 cilvēku mūs atveda. 200 cilvēku. Tā bija masveida kaus sišana. Visus nostādīja uz ceļiem. Ir bruņot cilvēku, stāvēja ar suņiem. Staigāja šie krievu karavīri ar automātiem, ir smagi ekipēti, viņiem speciāli cimdi, tādi kara cimdi, tādi, ar stekiem, ar automātu, kam sita ar automātu, kam ar steku, kam ar kāju sita, vienkārši bez iemesla, vienkārši sita uz līdzenas vietas, visus nolik uz ceļiem, mazākā nepaklausība, pie tevs pienāk 2-3 cilvēki, un tevs spārda uz līdzenas vietas, tās pārdar, un es garīdzinieks atrodos to. Un es, vai tu tur biji ar savu krustu? Es biju civilē apģērbā, bet man šis te krusts bija, man bija uz krūtīm. Mēs centāmies turēties kopā ar Vasīliju, pareizticīgo garīdznieku. Bet kapelāns Leonids, viņi atkal turējās kopā. Mēs pazaudējām viens otru visā tajā lielajā masā, bet centāmies turēties kopā. Mēs stāvējām blakus viens otram uz ceļiem. Mēs centāmies turēties kopā. Mēs it kā viens otru... Un tu protestants, kopā ar pareizticīgo, jutāties kā brāļi. Zini, mēs kļuvām par miesīgiem brāļiem. Mēs jau kļuvām tik tuvi. Es gribētu par to pastāstīt atsevišķi kaut kad, jo mēs pavadījām ilgu laiku kopā, kamerā kopā. Un šis tēvs Vasīlijs vienā no dievkalpojumiem. Pēc tam, kad vēlāk viņš tika jau atbrīvots, šobrīd viņš ir atbrīvots, viņš jau notur dievkalpojumus Odesā, vienreiz viņš noturēja tādu starpkonfesionālu lūkšanu, un viņš uzaicināja mūs arī uz to savu pareizticīgo dievkalpojumu. Mēs lūdzām tur par savu zemi, par savu armiju, par kara gūstekņiem, kas atrodas šodien tur, lai Dievs viņus atgriež atpakaļ, kā mūs atgriez. Un pēc vien tādas starpkonfesionālas lūkšanas, tur bija cilvēki, viņa draudzes cilvēki, un viņš saka šiem te draudzes cilvēkiem. Viņš mūs stādīja priekšā šiem cilvēkiem.
Un tad viņš teica viņiem, viņš teica ļoti interesants vārds, kurus es atceros vēl tagad, kurš kā protestantu mācītājs. Tas pareizticīgo garīdznieks saka, es biju ar viņiem kamerā. Es no viņiem ļoti daudz iemācījies. Esmu viņus vērojis un daudz ko iemācījies. Viņš mūs vēroja, viņš skatījās, kā mēs lūdzam, viņš runāja, kā mēs apvienojušies. Mums nebija nekāda pretruna, kuram pareizi, kurš kas nepareizi. Svētbildi, nesvētbildi, mums nekādu tādu jautājumu pretruna nebija, kristīties, nekrustīties. Vai tu nenēsā krucifiks, tu nēsā, tev ir, tev nav. Nekādu tādu jautājumu nebija. Mums centrā bija mūsu dārgais, mūsu kungs Jēzus, tālāk, Dievs visu. Pats saliks pa vietām. Katrs cilvēks iet pa to savu ceļu. Dievs viņam atklāsies. Ja viņš meklēs, Dievs viņam atklāsies. Mēs pat mūs vēro arī tie FSB, federālā drošības dienas krievu cilvēki. Vienā no pratināšanām man prasa. Kāpēc jūs nestrīdaties? Es saku, kāpēc mums jāstrīdās? Viņš saka, nu jūs strīdaties dažādām ticībām. Nu, un tad es saku, mēs dažādām konfesijām. Mēs nestrīdamies, mēs ticam vienam Dievam, mums ir viens Dievs. Dievs dod mieru, es viņam skaidroju. Kāpēc viņi uzdod tāds jautājumu? Tāpēc, ka viņu Maskavas baznīca, pareizticīgo baznīca, viņiem ir tikai Maskavas, tā pareizticīgā baznīca. Viņa ir galvenā. Šodien viņa visa strādā uz drošības dienas. Un visas citas denominācijas, visas citas konfesijas, tie ir sektanti. Pat, ja tu tur kaut kāds tur protestants vienalga, tas viss ir sektas. Mēs priekš viņam neesam nekas. Tikai Maskavas pareizticīgā baznīca. Tu esi bijis gūstā. Tu esi iznācis no gūsta. Vai daudz iznāca ar tevi no tā gūsta? Vai vēl kāds palika tur? Palika cilvēki. Tie cilvēki, kur dēļ mēs braucām. Uz šo čūsku salu, jā. Visi šodien zina šo čūsku salu un zina, ko tas sacīja. Tas ukraiņu karavīrs, kurš to pasūtīja to krievu armijas kuģi. Vai tu zini to puisi, kurš to izteica? Jā, es to puisi zinu. Для военнослужащих, когда они нас привезли вот в этот в военный шая те каргустекню каргустекню nometnē es to puisi biju ar viņu vienā telti. Viņš ir viens no maniem bijušiem padotiem. Es saku, viņš ir neticīgi. Pagaid. Tur taču visi ir ticīgi. Es saku, tur nav neticīgā. Savā ceļā neesmu satradis nevienu cilvēku, sastaps nevienu cilvēku, kurš būtu teicis, par mani nevajag lūk. Pat ja viņš lamājas, pat ja viņš iedzer un uzpīpē un vēl kaut ko dara. Visi mēs esam daži, katram ir tās savas, no turienes mēs visam iznākuši. Vēl jau vairāk es atceros, es biju tajā purvā, es zinu, kas tas ir. Esmu pārdzīvojis Elle tajos narkotikās, tagad nonāca Krieva Elle. Man tas ir pazīsts, es zinu, kā tas darbojas. Vai tas grūzs bija smags? Ļoti grūts. Tu kaut kur izteicies, ka tas tā kā LA pabūt. Kas bija pats grūtākais tajā gūstā? Sita, izsalkums, augstums. Nezin. Pats grūtākais bija nezin. Tu nonāc, tu sev nepiedari. Tu sev nepiedari. Ar tevi var izdarīt visu. Visu, ko viņi gribēs, viņi ar tevi var izdarīt. Vai tu jūti tādu nicinājumu pret sevi? Naidu, tu tur esi ukraiņas, tur esi tāds. Nē, es mīlu cilvēks. Vai no viņu puses tu jūti to? Kad mani sita? Kārtēju reizi. Kad man atved uz kameru, Leonīds uzlika man rokas, un tas otrs garīdznieks, pareizticīgais, arī lūdzu. Man iekšā sadalījās pasauli divās daļās. Vienā pusē manī riebekļi, ļaundari, viņus jānogalē.
Vienā pusē bija tāda, otrā manā pusē bija, mums vajag, viņus vajag mīlēt. Un es dzirdu, ka tā otra puse sludina viņiem, lūdz par viņiem. Un es saku, kungs, kā es to varu izdarīt? Paskaties, kas tie par cilvēki, cik daudz ļaunu viņi ir izdarījuši. Kā viņi atnākuši uz mūsu zemi ar ļaunumu. Un viņš man sāka sludināt viņiem. Un tu sludināji viņiem? Es sludināju. Tevi izsauc uz pratināšanu, un tu sāc runāt par Jēzu un Dievu. Es mēģināju atrast katru iespēju, kad man te uzdod jautājumu, kā lai es nonāku pie Jēzus. Kā lai es katrā jautājumā kā galveno punktu nostādu Jēzu Kristu. Kad viņi man uzdeva jautājumus. Pamatā. Pamatā viņi skatījās kaut kāds anketas datus, viņi man pārbaudīja, esmu garīdznieks, esmu gans. Viņiem bija pamatā tāds jautājums. Tu taču garīdznieks. Tu esi garīdznieks, jā. Tev taču jārunā patiesība cilvēkam. Pasaki man patiesību, ka tu strādā uz Ukrainas spēcdienestiem. Es jums saku patiesību. Jūs taču negribat man dzirdēt. Patiesība ir tajā, ka es esmu, jā, es esmu garīdznieks, bet es sludinu Jēzu Kristu. Un tu sāc sludināt. Un viņi nezin, ko ar tevi darīt, vai ne? Mans prediķis viņiem. Es tieši nesludināju viņai, bet es it kā runāju par tiesu, par Dievu tiesu, un ka katrs cilvēks nonāk šajā Dieva tiesas priekšā. Es runāju par baušļiem. Labi, Aleksandr, vai tev palīdzēja šī te Dieva klātbūt, tava ticība Dievam, svētais gars? Šajā laikā, šajā ļoti grūtajā laikā, šajā ellē, vai tev tas palīdzē? Vai tu vienkārši esi tāds stiprs cilvēks? Nu, un puiši tev atbalstīja apkārt. Un jūs tur cīņu biedri viens otru atbalstījāt. Nē, cilvēks pats par sevi nav nekas. Palīdzē, ļoti palīdzē. To tā mācība, un tas, ka es biju mācīts Dievu vārdā, no 98. Gada es mācīju pabeidz Bībeles skolu, es pabeidzu Kristīgo institūtu, man bija tāda garīga izglītība, tas atklāsme, kas manī dzīvoja. Esmu kristīts ar svēto garu. Bet tur taču, tajā ellē, tur jau nekāda izglītība vairs nepalīdz, tur reāli dzīvi ticība vajadzīga. Tieši tur, tieši tad, kad tu nonāc tādā ekstremālā situācijā, tur tieši sāk strādāt tas, kas tevi ir iekšā. Svētais gars to sāk vilkt ārā no tevis, caur lūkšanu ar prātu un ar lūkšanu garā. Esmu kristīts svētajā garā. Es veselām dienām staigāju pa savu kameru lūdzu mēlēs. Un viņi vēroja mani. Viņi nesaprata, kas te notika, kas tie par ārzemniekiem, ko viņi runā, kāda valoda. Pareizticīgo garīdznieku sēdēja uz mums un skatījās, kas ar jums ir, ko jūs darat. Kas tas ir, viņš saka. Bet pats Dievs atnāca mūsu kamerā. Mēs pārdzīvojām atklāsmes, tik daudz klātbūtnes. Vienā brīdī, kad mēs lūdzām un gavējam kopā ar Leonīdu, mēs pieņemam tādu lēmumu, ka mēs lūksim un gavēsim, ka mēs vienu dienu gavēja viņš, otru dienu gavējas. Viņš lūdz, es gavēju, un otrā. Un tā mēs sākām mainīties visu laiku. Viens lūdz, otrs gavē. Mums bija tāds maratons. Mēs gribējām dzirdēt Dievu. Mēs runājam par dzīvu Dievu. Ja mēs runājam ar dzīvu Dievu, tad Dievs ar mums runā. Mums vajadzēja viņu dzirdēt. Mums jāsaprot, viņa atklāsim. Ko tu gribi no mums? Kas mums ir jādara? Ja mēs esam nonākuši šajā situācijā, Dievs, tu esi man ieved šajā stāstā, tad kas man ir jādara? Kā lai es gribu dzirdēt tevi? Atklāj mums. Tas bija viena man lūkšanas diena, un viņš gavēja, un tad ir otrā. Un tad teikšu, viņš tādā gavēja, klausās, tāds noskaņojies, klausās. Un es staigāju pa kameru, un es visu laiku saku, un pareizticīgais brālis mūs vēro visu laiku. Un Dievs man saka, es viņam teikšu vārdu. Es pieeju pie Leonīdu un saku viņam, Dievs tev kaut ko teiks, tu līdās.
Leonīds saka, labi, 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 jā. Es eju tālu un es lūdzu, staigāju, paiet 15 minūtes. Man dzirdu savā garā, ka Dievs man saka, es Leonīdam kaut ko teikšu. Un es pieeju pie Leonīda un saku viņam, Dievs tev kaut ko teiks. Viņš saka, nu labi, labi, ļauj man klausīties. Un es atkal staigāju un es lūdzu. Paiet vēl 15 minūtes, 20 minūtes. Mums bija pietiekami šīs trīs vārdi, ko Dievs pateica. Ko Dievs jums teica? Dievs mums pateica. Esmu jūsu Dievs, ir izeja. Vai Dievs teica, izeja ir, vai izeja būs? Viņš teica, izeja ir. Es esmu jūsu Dievs, izeja ir. Un Leonīds izdzirdēja, kad viņš tos izteica šos vārdus. Tu zini, šī te mazā kamera, 3 uz 4 metri. Tas bija Sevastopolē, tā speciālajā tajā kamerā. Tā kamera piepildījās ar tādu, tā kā miglu, tādu Dievu klātbūtni. Tā gandrīz fiziski varēja sajust šo te Dievu klātbūtni. Un mēs sākam pārdzīvot, piedzīvot Dievu klātbūtni. Burtiski it kā elektrizējās visas šī atmosfēra, asars tek, mēs tā kā visi tev, mūsu pareizticīgais brālis, kas tas ir, kas tas ir, kas tas ir, viņš saka, es nesaprotu, kas tas ir, mēs viņam sakam, tēvs Vasilī, tas ir Dievs, tas ir Dievs. Labi, Aleksandr, vai tu vari apgalvot, ka Dievs karo Ukrainas pusē. Ar 100% pārliecību es to varu teikt, ka Ukraina uzvar. Jau uzvar. Mēs jau pasludam šo uzvaru un pateicamies Dievam par šo uzvaru. Ziniet, atklāsmes grāmatā, vai Bībelē ir tāda atklāsme, ka ar Jēzus brūcēm es esmu dziedināts, kad slims cilvēks nostājas uz šīs atklāsmes pamatu un saka, es jau esmu dziedināts ar Jēzus brūcēm. Un viņš turpina šo apliecināt šo te atklāsmu pie viņa, šī dziedināšana pie viņa atnāk. Kaut kas nostrādā, kaut kāds mehānisms nostrādā, es īsti nevaru izskaidrot, kā tas nostrādā, bet man ir pašam tāda saprašana, ka tā tas notiek, ka tad, kad mēs sākam pateikties Dievam par to, kas vēl nav noticis, it kā tas jau būtu noticis, tad tas notiek. Tas tā kā Jēzus brūcēs esmu dziedināts, es par to runāju nevis par kaut ko, kaut kas nākotnē, bet runāju par kaut ko, kas jau ir noticis. Es jau esmu, es it kā fiziskās acis to neredz, bet es pateicos Dievam, es pateicos par dziedināšanu. Mēs atvaram acis, redzam, ka atrodamies cietumā, bet aizvaram acis un redzam brīvību. Aleksandr, es saprotu, ka tu nevar prognozēt, kad beigsies šis karš. Nevaru. Man nav tādas atbildes, bet man ir tāda izjūta, man ir tāda priekšnojauta, ka tas notiks drīz. Es nevaru pateikt, vai tas notiks gadu laikā. Bet mēs atrodamies tu finišam. Jau daudz ir pazaudēt dzīvā spēka. Ļoti daudz tehniska spēku, ienaidnieka tehniskā spēka ir pazaudēt. Ļoti daudz valstis pasaulē šobrīd ir pielietojuši sankcijas pret Krieviju. Kaut kur iekšpusē man ir tāda ticība, ka arī tur tajā pusē, tur tajā ienaidnieku pusē ir cilvēki, kas domā saprātīgi Krievijā, kuriem jāpamostās un jāsaka, hei, tā tas nevar ir. Vai nu viņu kaut kādā veidā noņems un atnāks kaut kāds saprātīgi domājuši cilvēki, kas saka, tā mēs pazudinām pašu savu valsti, un tad atnāks kaut kāds risinājums. Šobrīd viņi terorizē visu civilizēto pasauli. Aleksandr, es tev pilnībā piekrītu par uzvaru. Mēs ticam, mēs lūdzam mūsu draudzē par jūsu valsti. Mēs lūdzam spēku jūsu prezidentam, lai viņš varētu izmantot visu to resursu, ko Dievs viņam ir piešķīris. Uzvarēja. Mēs gribētu, lai karš beidzās maksimāli ātri, bet, protams, mēs nezinām. Paldies Tev, ka Tu atbrauc uz mūsu zemi. Paldies Tev, ka mēs varējām šeit parunāt ar Tevi. Paldies, varbūt, ka tās bija tādas neierastas tēmas un jautājumi. Mēs šeit dzīvojam tādā mierīgā un brīvā valstī. Bet ko tu gribētu pateikt cilvēkam, kurš mūs šobrīd skatās?
Varbūt viņš tā pie sevis domā, neko viņš tā pārāk neiesprings par to. Viņš domā, sāksies karš, es kaut kur aizbraukšu. Bet tad es kaut ko darīšu. Vai cilvēks var sagatavoties tādai ekstremālai situācijai? Šādiem kaut kādiem tādiem neparedzētiem gadījumiem cilvēku dzīvē, valsts dzīve. Vai viņš nevar tai sagatavoties? Kad jau tas notiek, tad cilvēks kaut kā reaģē. Šajā dotajā situācijā gribētu teikt, ziniet, ka Ukraina ir absolūti miermīlīga valsts. Absolūti miermīlīga. Mēs negribam karu. Mēs visi vēlamies mieru. Mēs gribam mieru. Mēs gribam, lai beidzās sprādzi, lai beidzas tas. Bet tā kā tāds laiks ir sācies, mūsu zemē sācies šāds smags laiks. Mēs ejam šim sarežģītam laikam cauri, tad vajag gatavoties, ir jāgatavojas. Ja Latvijā cilvēkiem ir jāgatavojas grūtiem laikiem, ir vajag kaut kādus kursus pabeigt, iemācīties kaut ko. Par medicīnas lietām, šaut, iemācīties šaut. Viss var notikt. Mēs ticam, ka tas beigsies Ukrainā. Mēs ticam, ka Dievs palīdzēs, ka tas neizies ārpus Ukrainas robežām. Bet sagatavoties vajag vienalga. Tas tā kā, mēs nākam uz dievkalpojumu, mēs dzirdam sprediķi, mēs dzirdam atklāsumu. Draudzē ir mācītājs, kurš stāv aiz katedras un sludina, un viņš saka, Tā kā pamācības vārds, tas kā mūsu māca sagatavo kaut kam. Tas sagatavošanās laiks. Bet, kad mēs izējam no draudzes, tur sākās reālā dzīve. Tas, ko tu paņēmi, šī atklāsme, ko tu paņēmi to, kad tu sāc to praktizēt, tad uzvar tas vai panākums gūst tas, kurš pielieto šīs te mācības. Šajā karā uzvarēs tas, kurš pieliek, nedod Dievs. Es to pasvītroju vēlreiz, nedod Dievs, lai šis karš iet tālāk, bet gūs panākums tas, kurš būs sagatavojies. Tas, kas būs gatavs, sagatavojies šim karam, būs organizēts. Viņam varbūt būs tāda, tas ārkārtas soma viņam būs. Kaut kāds rezerv viņam būs kaut kāda, kas viņam palīdzēs šajos pirmajos soļos šajā sarežģītajā laikā. Tāda sagatavošanās laiks ir svarīgs, viņu vajag izmantot. Tā ir pašā laikā, es gribu teikt, mēs neesam iebrukuši. Neesam iebrukuši nekad cita zemē, bet savu zemi arī mēs nevienam citam neādosim. Tā ir mūsu valsts, mūsu zeme, tā ir mūsu vēsture, mūsu kultūra. Mēs savu neādosim nevienam. Un katrai tautai ir kaut kāds savu vēsturi, savu kultūru, savu valodu. Katrai tautai savas tradīcijas. Tas ir tā izveidojies. Mums tas ir jāpasargā. Bet mums nevajadzētu uzbrukt un iekārot kādu citu īpašu dārgumu. Mums nevajag atņemt svešu citai tautai. Protams. Es domāju, ka šeit mums ir absolūti vienprātība. Mūsu domās un uzskatos. Paldies tev, Aleksandrs. Lai Dievs dod tev spēku. Lai Dievs tev pasargā tavā ceļā arī atpakaļ, arī tavās nākotnes pienākumos, kur tu būsi, un tajās situācijās, kur tu nonāksi, lai tev viss izdodas, lai mēs varētu dzīvot mierīgo Dieva bērnu dzīvi, kā Bībele saka. Paldies, ka jūs man uzaicināt, man bija ļoti patīkami būt pie jums. Vēlreiz gribu pateikt paldies Latvijai, šai svētītajai zemē, Dieva svētītajai zemē,
Un latvieši un Latvijas tauta ir īsti Ukrainas draugi. Es atbraucu šeit, tāpēc, ka viena sabiedriskā organizācija man uzaicināja, kas tur bija veidojusi tādu pasākumu Krievijas vēstniecības priekšā, un man tur bija iespēja uzstāties un atbalstīt viņus tur arī. Tāpat es sastapos ar ļoti daudziem cilvēkiem, kas bija tādi ļoti atbalstoši, tādi iedrošinoši un palīdzoši, ka mums ir brāļu māsas šeit, mēs visi kopā vienprātībā uzvarēsim šo te ļaunumu. Jēzus vārdā. Āmen. Paldies Tev!